Sveiks, Vilmār! Čau, čau! Tev jau divi busi! Oh, man te ir vairāki busi. Mēs apstaigāsim, iepazīsimies, bet jūs ziniet, pats es mīļoju šo mašīnīti. Automobiļiem vecim jābūt mašīnai tādai, kuru viņš mīl, kur, kad viņš iznāk ārā laukumā, kur mana mīļā tepi atstāta? Nu, man šitā ir ļoti to. Mašīna nāk no Amerikas, ir ļoti ērta, ļoti parocīga. Tas nav busiņš, tas ir liels karavāns, liels vieglais automobils. Mēs augstāk sēžam, opcijas bez sava gala. Nu, lūk, bet te mēs pastāstīsim par dažām aizkadra lietām. Mēs visi zinām, ko nozīmē mašīnas aprīkojums. Un te ir interesanta štēle, klausieties. Šitai mašīnai, redzat, ir ksenona lampas. Ksenona lampas nāk no Chrysler rūpnīcas, kur viņa tiek ražota oficiāli. Bet konkrētā gadījumā mums nav ne lampa mazgātāji no rūpnīcas paredzēti, ne šīs lampas arī kustās. Līdz ar to pastāv viena interesanta štēle. Lai mašīnu pārdotu Eiropā, viņai vajag vācu sertifikāciju uztaisīt, vācu brīvs. Vācieši droši iedot tev brīfu, visi kārtībā, bet tehniski apskatēji saka, ja jums ir ksenons, no rūpnīcas neregulērās, bet vajag lampu mazgātāju uzbūvēt. Tas ir ļoti vienkārši. Viņam der RAV 4 lampu smidzinātāji, savienotās trubiņas arī tur var visas vienkārši, un viss mums funkcionē. Bet kas notiekās mūsu valstī? Mūsu valstī mēs esam tiešām riktīgi burta kalpi. Un ja jums ir ksenons, senāmām jāregulējās, saka likums, un mēs šitādu mašīnu izlaist jums nevaram. Jūs mainat lampas. Nu, pastāv mazas viltības. Uz tehnisko apskatu jūs zinat, uzliek tādas, kā vajag. Atrāda speciālistiem un pēc tam atliek savējās. Šitas konkrētais, kas mums uz piekabes, ir sagatavots vācu tirgumu. Šobrīd vācieši nebrauc uz sertifikāciju šeit, un viņi varētu Latvijā taisīt, kā lai saka, viņam ir tīrais taitlis. Šitā mašīna bija ūdenī līdz slieksnim, tas ir atpazīstams, nu, kā tiek šasijas numuru iesitot Google, mums parādīs visu vēsturi un visu stāstu. Un šai mašīnai mums arī ir senons oriģinālā formātā, jo tas ir limitēts. Limitēts ir labākais aprīkojums. Nu, 20. Kada limitēts ir iegūstams, šobrīd nopērkams. Var uzreiz pateikt, maksā 35, tai skaitā visi nodokļi. Nu, lūk, tagad, lai dabūtu viņam papīrus, mēs to varam izdarīt Latvijā, bet Latvijas dokumenti nākotnē nederēs Eiropai. Mums ir piedāvājumā izdarīt to Igaunijā. Igaunijā uztaisot mašīnai dokumentus, viņi ir derīgi gan Latvijā, gan ja mums pircējs atrodās Eiropā, tad arī uz Eiropu viņš aizbrauc projām. Nu, lūk, bet lai Igaunijā taisītu dokumentus, mums Igaunija arī ir tāda pati valsts, kas skatās pēc papīriem. Ā, ksenons neregulējās, lūdzu, tādu mēs nevaram izlaist cauri. Nu, ielikam tagad šīs te parastās halogēnās lampas. Nu, viņas no ārpus neašķirās, ne no senona, ne no halogēna. Viņš vienkārši nav zilais stars, kas naktī rāda gaišāku gaismu. Vienkārši dzeltenā gaisma, halogēnā. Nu, brauksim uz Igauniju. Igaunijā 10. Mums ir brīvdiena. Igauņi ir darba diena, izmantojam to situāciju. Nu, darbosimies. Jā. Man tāds jautājums, tu saki, mēs ielikām, mēs noņēmām. Tu ko, tagad lampas pats sāc mainīt? Nē, man ir puiši, kuri ir starp citu taisījuši manu mašīnīti, kuri būvējuši šo mašīnu. Nu, maza reklāma vīriem. Es neteikšu, kurā pilsētā viņi atrodās un kā sauc firmu. Un kā sauc puišus to jūs, ja gribēsiet, prasīsiet man patiešo, un tad mēs izvērtēsim, kas ko kā. Bet puiši ražo šīs mantas, var sakot, masveidā ejošās lietas pasifikas. Tādēļ priekšā vienkārši loģika. Visi, kas brauc ar šī brīža Chrysleriem, Town Country vai Voyageriem, sapņo iekāpt jaunākā un foršākā. Nu, tad mums jau nav nekas jaunāks un foršāks kā šobrīd šis konkrētais. Nu, un tad tam ir ļoti liels potenciāls, tikai šīs mašīnas neražo Eiropai. Nu, un viņām ir vienkārši noiets un noiets visā Eiropā. Ja mums ir labs kvalitīvs pīrādziņš, viņu noliec uz paplātes un viņš pazūd. Jūs zināt, ka mēs ļoti kvalitīvi mākam piegādāt automobili no Eiropas tirgus. Bet patīk jau kaut kas sirdī. Ja man šī paša mašīna ir to lietošanā, tad šis process ir ļoti garš.
nopirkt Amerikā izsolē, savest viņu kārtībā, sataisīt papīrus. Tā kā viņi ir gatavi, nu tad atrast kādu laimīgo, kas ar viņu gribēja salaulāties. Nu, tad šie puiši, pie kā mēs šobrīd esam, mēs parādīsim vēl, kas te atrodas riņķī, ir speciālisti. Viņi negribēja kāpt kadrā, ja vēlāk iekāps, ja mēs viņus pierunāsim. Tā kā paskatāmies, kas te notiekās. Nu ko, izmetīsim līkumu par teritoriju. Jūs jau zināt, te ir Pasifiku karaļvalsts. Nu, lūk, skatieties, te ir Balta 21. Gada, jau facelifta modelis, jaunais pēdējais. Un šis ir īpaši ar to, ka viņš ir gan maksimāli aprīkotākais limited modelis, bet viņš vēl ir 4x4 versijā. Wow. Stāties priekšā, jums ir limited 4x4 jaunais modelis. Gāzi iebūvēt konkrētā gadījumā ir aizmugurējo sēdekļu rindas iedzinājumā, kurš ļoti akal labi kombinējās kopā. Braucam tālāk. Nu, tu vari parādīt degunu. Šitām degunas sašķirās jau no iepriekšējiem. Nu, viņš ir, redzi, jaunā modeļa tips. Es jau minēju, ka šī ir Pasifiku karaļvalsts. Šīs konkrētās ir iepirktas detaļām. Šīs netiks atceltas gaisā no šīm te kaut ko noskrūvē un montē kaut kur citur virsū. Bet palūkojiet, rekurs stāv. Mans jaunais, svaigākais piedāvājums, kas tūlītās būs gatavs, tad, kad viņam pieliks lampas. Lampas bija brāķētas un mēs gaidām jaunas. Šī ir 21. Gada Pasifika ar hibrīda pieskaņu. Viņš brauks gan uz elektrību. Mums bija šis sižets par hibrīdiem. Te ir svaigs gads, mazi kilometri, laba vēsture un tūlīt būs svaigs piedāvājums. Ar hibrīdu mēs varam nobraukt 50 km ar elektro uzlādi. Un kombinācijā viņš ekonomē. Jā, mans nākošais auto arī, ko es gribēšu iegādāties savā īpašumā, būs noteikti hibrīda versija. Līdz elektrībām mēs vēl neesam izauguši, bet hibrīds kombinācijā ar benzīna dzinē, ne dīzeli. Ir štele. Nu, puiši rulē. Man prieks. Viņi rulē tādā kvalitātē, kad Vācijā, kuriem ir sadarbības partneris, mašīnas tiek noliktas uz laukuma, un vācietis spēja dot vācu garantijas. Tāds ir likumdošana Eiropā. Tu, ja tu esi autotirgotājs, tev jāpārdod mašīna ar garantiju. Ja mašīnai mēs spējam dot garantiju, mums viss ir ūsiņā. Šis man ir nākošais, kas gaida rindā, jo darbi ir tik daudz, ka visu nevar aptvert. Šis ir L modelis. Viņš bija vesels, te arī bija ūdens. Un šobrīd mēs aizņemamies detaļas, viņam tur jau nemaldos kaut kas nojaukts no deguna nost. Būs laiciņš, un arī šis būs gatavs. Davai! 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 Nu ko, man izdevās Vitāliju pierunāt un iekāpt kadrā. Nu, Vitālija! Тебе, наверное, будет по-русски проще, да? Ну да, немножко. Скажи, как ты долго занимаешься этим? Ну, я думаю, что я в этом бизнесе уже лет 15. 15? Да, отлично. Ну, мы тезки, как да, говорится, да, ну, да, в латвийском да. бизнесе, так я да. еще больше. А, хорошо. Ну, тебе очень хорошо удается. Ты нашел жилочку, скажем так, весь называется, наверное, вкус этого, это качество. То есть... Насколько я понял, ты делаешь для немецкого рынка, немец ставит на площадку, дает гарантии на твои работы. Да. Вот гарантия обязательно, без года гарантии никак никуда, и ты не сможешь работать на этом рынке без гарантии. Да, потому что очень все строго, и она соблюдается. И гарантийные случаи были по моей работе и по самому Крайслеру. Да, приходилось выполнять гарантийные обязательства за Крайслер. Я скажу так, всему народу, я счастлив, что я нашел Виталика. У нас есть одна манта, которая сейчас готова лазить в гайса, но потом Виталий сам рассказывает. У нас есть F-150. Да, это еще одно направление, то, что мы работаем с минивенами. Крайслер Пацифика, предыдущие модели там Кантри, Dodge Grand Caravan и Вилмар, сколько их видел и продал, и моих, и Пацифик, и караванов, и там Кантри. Да, ну и еще одно направление Ford F-150, начиная с 2015 года и наверх. Да, мы сейчас их завозим, интенсивно завозим, продаем на нашем рынке, на немецком рынке. Это альтернатив качества и аналогичные модели. Да, ну клиент хочет, клиенту F-150 свой, он хочет выделяться на фоне хайлюксов, рейнджеров. Человек хочет ездить на комфортном автомобиле, получать максимум удовольствия, да, и при этом не выглядеть как работник садовой стыклы, который едет на этом же хайлюксе.
Вот готовый автомобиль Ford F-150 2019 года, комплектация Лариат, практически это максимальная комплектация, которая установлен в 8 5-литровый бензиновый атмосферный мотор. Вау. Машина очень хорошей комплектации. Я только что прокатился, и я в восторге, и снял пару видео. Да. Ну, она ждет сейчас своего звездного часа, да? Да, она только что были на этом автомобиле в Германии, сделали сертификацию, прошли. А, ждете бумаги сейчас? Да, прошли немецкий техосмотр, да, 1500 километров, час проверки, и ты свободен. Да, так и есть, как бы это смешно не звучало, да. И мне нравится, что ты рассказал про эти массы. Да, попытаемся сделать так, что... Слушайте, ребята. Да, мы это сделали есть очень важная информация. Запрос в немецкий техосмотр TÜV ZÜD, можно ли понизить массу, потому что мы не используем этот автомобиль для перевозки больших грузов. Они сказали, да, без проблем. И мы сделаем массу ниже 3 тонн, чтобы не указывать, чтобы не покупать виньеты на латвийских дорогах. Юсли, это сколько стоит? Ну, это 300 евро для бюджета в год. А газ поставить этому можно? Да, этому автомобилю можно поставить газ, это, конечно, это сложно, это недешево, но это надо прочитать экономически, если это выгодно, то это можно сделать, и это не просто V8 5 литров, да, это уже 5 литров бензиновый директ-инжектор системы мотор, да, и поэтому это гораздо сложнее, но это все реализуемо, да, у Вилмара есть контакт, если что, он всегда подскажет. Да, если потеешь латвийским, мумс ir viens gāzes dievs. Nav noslēpums Siguldā, VSM kompānija, kas liek gāzi jebkuram auto. Un neskatoties, ka tas ir ar tiešo iešprici benzīna dzinējs, kam praktiski neviens cits nevar uzlikt gāzi, tad Ainārs to izdarīs. Голландская компания Prince разработала именно под эту модель оборудование, да, можно установить. Полтора Super. Года назад это было недоступно, сейчас это доступно. Я проверено. У тебя еще там один красивый белый? Да, это тоже автомобиль 2019 года, чуть поскромнее мотор, V6, 2.7, EcoBoost, Biturbo, 330 лошадиных сил, комплектации Лариат, но попроще, скажем так, Лариат, но попроще. Но здесь есть очень большое преимущество. Расскажи, да, пожалуйста. Да, преимущество в том, что он уже идет с завода с этой массой. Масса у нас по 3 тонны. Да, до 3 тонн, да, с нормальной грузоподъемностью, при этом с маленьким налогом дорожным, где-то около 200 евро в год, да, и нет нужды в виньетах. Динамически он на дороге абсолютно ничем не уступает. Если вы не собираетесь таскать громадные прицепы, то абсолютно хорошее решение для города, для передвижения, для бездорожья, да, и тащить лодку, все что угодно. Конечно, если каждый день таскать прицеп, надо брать V8. Pateikšu vienkārši. Katra džigi tas sapnis. Katram džigi tam savu pikapu, jo? Varbūt paziņosim ciparus, ja jau mēs esam tik tālu tikuši. Ļoti vienkārši. 45 plus nodoklis. Un 36 plus nodoklis. Viss ir skaisti. Mēs esam siltumā ienākuši. Te ir ražošanas hale un silti. Nu, jūs redzat, darba process vēl viens 150, bet lai Vitālijs pats pastāsta. Это автомобиль тоже комплектация Лариат, 5-литровым бензиновым мотором. Да, плюс у него в чем? Он удлинен. У него грузовой отсек где-то около 20 сантиметров длиннее от стандартного грузового ящика. Это видно здесь, да? Да. Здесь он удлиненный, да? Да. Грузовой отсек удлинен где-то около 25 сантиметров длиннее от стандартного грузового отсека. Соответственно, рама длиннее, база длиннее. По нормативам нам надо дополнительный габарит будет установить желтенький. Больше железа и, соответственно, больше денежек. Да. 2020 год, 5-литровый, около 40 тысяч пробег оригинальный. И машина имела минимальный дефект, да, то есть было заменили эту дверь и отремонтировали этот порог. Все. Да, вот как выглядит весь процесс. Автомобиль вернулся из малярного цеха, да, то есть весь вот пыльненький.
Да, мы делаем... Машины на покраску уходят, если необходимо, вынимается салон. Да, чтобы это все не испачкалось, не испортилось. Сейчас мы обратно все вставляем, чистим. И потом дальше автомобиль все равно идет на полную чистку, полировку. Это следующий этап. Klausies, Vitālijs parādīja baigošu teli šim 150-niekam. Vai jūs tādu esat redzējuši? Hiluxiem tādi arī ir? Paskaties, mums izbalkās kāpnīte ar visu, kā lai saka... Rokturi, kur aizsirties, lai varētu uzkāpt uzvilkties. Nu, vai nav skaisti, palūko mums es šit... Es domāju, tas ir go-go dejotāji. Palūko, skaisti. Elektronika. No, no. Nu ja, gaidam, kad būs gatavs un skaitam naudu. Nu kā jau minēju, šeit ir Pacifica karaļvalsts, rekur nākošā. Nu, darba procesā, nu, Vitālija pastāst par šo drusku tuvāk. 19. gads, cik es atceros? Jā, 2019. Год, komplektācija Taring L, mašīna получила небольшой боковой удар. Обе двери уже сняты, уже куплены. А, видно здесь, видно здесь. Ну, вот стойка элемент будет меняться. Угу. Да, и автомобиль уже подготовлен к жестяным работам, да, то есть сиденье стоит, это его не родное, чтобы не испачкали, не испортили. Да, двери уже куплены, приготовлены, элемент с стойкой тоже стоит на улице, приготовлено. Как будет, очередь подойдет, машина уйдет в цех. Здесь появляется вопрос, вот, да, ты уже упомянул, что это вы будете менять эту деталь, но не всегда можно все поменять, как там литовцы там кладут килограмм шпаклевки, а вы? Да, нет, мы просто меняем детали, сейчас вот выйдем, я продемонстрирую, покажу, как это выглядит, да, двери заказаны, уже куплены оригинальные с разборки, никаких спаклеванных, без дефектов, абсолютно оригинальные. Они не дешевые, скажу сразу, да. Но... Одна дверь 1000 евро, знаешь? Да, одна дверь стоит 1000 евро, да, две двери это 2000, да. Вот. Не бейте двери Pacificam, да. Стоит дорого, просто не бейте. Šeit man gribētos pielikt klāt, ka puiši savu darbu dokumentē. Un, principā, viss process ir, kā lai saka, no A līdz Z, kā teikt, pierādāms. Un zinot, kas tā ir pa vērtību? Jā, mēs zinām, ka mēs esam nopirkuši mašīnu, kas ir nāk no Amerikas izsoles. Tālāk visām amerikāņu izsoļu mašīnām iesitoši šasijas numuru Google, tas nav noslēpums. Un jūs redzat bildītes, kāda viņa tika iegādāta, kāda viņa izskatījās pirms tika likmes liktas. Ūdens, ja ūdens, cik daudz, sis, tad kas tur sis, bilžu galerijas vēl ir viens saglabājās. Nu lūk, un tad, ja mēs spējam parādīt savu darba kvalitāti, kā tika darīts, ka tas, reku, tika tas un tas un tas un tas, pēc tehnoloģiem, kā tam jābūt ir, mēs varam dot garantijas rezultātā darbam. Līdz ar to mums ir labs noiets un laba kvalitīva manta. Nu, nāc! Te, ka mums cilvēks grib nodemonstrēt, ko viņš tur liks iekšā tajā Pacificā. Tas ir tas saucamais slieksnis, kas tiks paņemts no šeienes. Ja. Un neviens gairs nedziedās. Tas viss arī tiek dokumentēts, parādīts un, kā lai saka, pierādīts. Ķirsītis visam šim stāstam. Ejam parādīšu ķirsīti. 1983. Gada. Vecs ķirsītis, sauksim tā, 17.23 ir 40, ja? Jā. 40 gadīgs ķirsītis, klausies, tā ir Kalifornijas mašīna, nesistā formā, bez rūsas. Un pa cik viņa dzīvoja halē, un halē tika gatavot šodienas mūsu divām Pacificām, ko vajadzēja uzlikt uz pacēlāju, tad viņš tika izdīts ārā, par šonakt sasniga. Uh-huh. Un šīs auto pirmo reizi redzēja sniegu, lai Vitālijs pats pastāsta par viņu. 123. Mercedes coupe, 3-litrovai turbo dīzeļi. Turbo dīzels no Amerikas, tas ir atoms. Da, automāt, klimatkontroli, kruīz kontroli pa komplektāciju, da. I pasmatrīti, ot, gļaņķi, sastājānie 40-letņo automobīļa s probēgam 153 tisīči miļi, это где-то около 250 tisīči kilometrov, v kakom sastājānie salon. Mēs jau tolika pačistili, i vse, prosto pamīli, i... Больше ничего. Ну, красиво. Да. Может быть, ты откроешь двигатель? Да. Опа.
Ну вот, посмотри, видишь, в каком состоянии стаканы, жироны, крылья. Автомобилем и 40 годы. Что мы сделали? Проверили по ходовой, заменили резинки, которые просто потрескались от старости, от температуры. Практически все, новые покрышки, и покрасили диски, потому что они были... А, и что сделано, это установлена европейская передняя оптика и задняя оптика. Ну и цена просто 25. А? Да. Терсейц. Терсейц. Un finišā es teikšu namastē Vitālijam. Paldies, Equi Džeka ar zelta rokām. Es viņus turēšu noslēpumā, cik nu var izdosies. Bet, principā, jūs redziet, viss notiekās. Viss rulē un kvalitatīvi rulē. Priekā!